Re, viss ēters ir te! Un valdības apņemšanās no 6. decembra likt pašiem testēties visiem klātienē strādājošiem nav izpildāma, jo konkursā par testu piegādu uzvarējušie uzņēmumi nespēja veikt piegādes noteiktajā termiņā. Taču jau tagad skaidrs, ka testus būs jāpērk par dārgāku cenu. Plašāks stāsts Ķirts Virbulis. Ziemassvētku priekšvakars, melnās piekdienas iepirkšanās drudzis un jaunais vīruss paveic omikrons. Visu šo apstākļu rezultātā avio piegāžu ķēdes no Ķīnas ir pārslogotas. Tādēļ komersanti, kur uzvarēja aizsardzības ministrijas konkursā par antigēnu testu piegādi, nesteidzas slēgt līgumu ar valsti un sāka darbu. Pašlaik situācija tāda, kad vakardien mēs uzzinājām, kad pirms attiecīgi tas pretendents, kurš bija iegūsies vairāk punktu skaitu iepirkumā, ka tas nav spējīgs nodrošināt attiecīgi šo te antigēnu testa piegādi noteiktā laikā, respektīvi 5 darba dienās, ko viņš bija apņēmies, un tādēļ atteicās no līguma slēgšanas. Atgādināšu, lielāko punktu skaitu un tiesības veikt pirmo piegādi 4 miljonus antigēnu testu par 3 miljoniem eiro bez PVN konkursā bija ieguvis uzņēmums Express Laboratorija. Uzņēmuma valdes locekle Jeļena Putviķe intervijai nepiekrita, bet telefona sarunā ar Latvijas televīziju apgalvoja, ka sarunas ar valsti par līguma slēgšanu vēl tieko turpinātas. Šodien kļūst zināms, ka no līguma slēgšanas ar valsti atteicies vēl viens no 5 konkursu uzvarētājiem. Līdz ar to aizsardzības ministrija turpina sarunas ar atlikušajiem 3 komersantiem. Taču jau tagad skaidrs, 6. decembrī masveida paštestēšanos nebūs iespējams sakt. Tas nav reāli vairāk, jo tā nākamie pretendenti, kas tāpašlaik ir tie tālākie iesnieguši tur, ir 10 dienu piegādes. Ja atlikušie 3 komersanti spēs piegādāt paredzētos apjomus, tad līgums tiks slēgts ar Viģiem. Ja ne, aizsardzības ministrijas valsts aizsardzības loģistikas un iepirkuma centrs rīkos jaunu konkursu. Lēmumu par tālāko rīcību aizsardzības ministrija pieņemšot rīt. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.